Veselības ministrijas iecerētās slimnīcu tīkla reformas ietvaros slimnīcas netikšot slēgtas, bet gan sakārtotas, tā uzsver Veselības ministrijā. Taču ar būtiskām izmaiņām jārēķinās. Piemēram, tuvāk cilvēku dzīvesvietai iecerēt saglabāt pamatā neatliekamās medicīniskās palīdzības nodaļas un terapeitisku aprūpi, bet sarežģītāka veida palīdzība būs pieejama vien reģionāla un nacionāla līmeņa slimnīcās. Jā, un tā piemēram, sākotnēji bija ziņas par to, ka Dobeles, kā arī Balu un Gulbenes slimnīcās plānots pārtraukt grūtnieču un dzemdību palīdzību. Pēc tam gan bija ziņa, ka tomēr dzemdību nodaļas tiks saglabātas visur. Savukārt, Alūksnes, Tukuma un Ogres rajona slimnīcās traumatoloģijas dienlikts pakalpojumu vietā palīdzība tiktu sniegta dienas stacionārā. Kādas tad īsti būs izmaiņas? Kā tās palīdzēs sasniegt reformas mērķi? Paaugstināt ārstniecības kvalitāti, to mēs jautāsim Veselības ministrei Līgai Mendelsonai. Labrīt! Labrīt! Vispirms gan sāksim ar operatīvo informāciju. Vakar tiešām ārkārtīgi postoši laikapstākļi un tie kadri ir biedējoši un tiešām ir daudz īpašums sapostīts. Šodien sazinoties ar Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestu, mums nebija nekādas informācijas par to, ka cilvēki būtu cietuši. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija? Jā, tiešām šī diennakts bija ļoti, ļoti skarba arī NMPD dienestam. Visu diennakti bija ļoti paaugstinātas gatavības, protams, gan rīcība, gan arī tie secinājumi šobrīd, ātrie secinājumi uz šo rītu ir tādi, ka konkrēti 9 gadījumos devās palīgā cietušajiem, un diemžēl viens ir bojāgājušais Latgalē. Pamatā tas ir, brigāde, protams, darīja visu iespējamo, lai reanimētu šo cilvēku veselu stundu, bet tas diemžēl neizdevās. Pārējie 8 cietušie 4 gadījumos tie bija uzkrituši koki. Vienā gadījumā tas bija atrauts jumta gabals, kas ir aizskāris cilvēku. Un 3 bija ļoti cietuši tieši no krustas graudiem. Un tad attiecīgi 5 tika nogādāti stacionārā. Un pamatā tās ir galvas traumas, tās ir hematomas, tie ir ķermeņa vispusēji ievainojumi. Ļoti daudzos gadījumos brigādēm nācās iet kājām, jo vienkārši nevarēja nokļūt līdz mājām un nespēja tikt arī atpakaļ. Ļoti daudzo gadījumos bija pārautas elektrolīnijas un attiecīgi mēs pieņēmām izsaukumus pa telefonu, nevis sistēmā. Mediķi strādāja ļoti skarbos apstākļos, protams, izmirkuši, protams, arī paaugstinātas fiziskās slodzes apstākļos. Tāpēc šī bija tāda ļoti, ļoti, ļoti smaga diennakts. Mēs vēl visus tālākos jau datus vēl dosim dienas laikā. Vai jums ir informācija par šo bojāgājušo cilvēku Latgalē, vai viņa nāves iemesls bija tieši saistīts ar laikapstākļiem? Tiešā veidā kokas uzgāzās virsū un tā bija ļoti smaga galvas trauma. Vēl gribēju pajautāt, vakar redzējām arī Rīgā cilvēki, cerot patverties no iespējamās krusas, sargāt arī savas automašīnas, apstājās zem tilta un tiešām tiltu apakšas bija nobluķētas. Ja šādā situācijā neatlikumās medicīniskās palīdzības automašīnai būtu jādodas uz izsaukumu, tas maršruts būtu tieši zem tilta, pie kāds varētu novest? Šie ir tie gadījumi, kad neatliekamās dienesta mašīnas vainu kādu stabiņu dēļ vai kādu citu dēļ vienkārši netiek garām kolonnām. Tāpēc, protams, ka mēs ar video palīdzību darām visu, lai noskaidrotu, kuras ir tās šaurās vietas. Bet, protams, šī situācija ir konkrēti šajā plānā liekamas iekšā arī, kas ir neatliekamās dienesta palīdzības plāns. Mēs pārbaudījām visas šīs situācijas un arī attiecīgi tas, ko mēs redzējām, cik ārkārtīgi svarīgi ir arī slimnīcu plānā arī jaunā lieta, kas ir neatliekamās palīdzības nodaļas, tās ir kritiski svarīgas katrā reģionālajā slimnīcā. Jā, skaidrs, ka cilvēku vēlme sargāt savu īpašumu ir saprotama, bet nobluķēt ceļus, jo īpaši šādās situācijās, ja gadījumā dienestiem ir jāsteidzas palīgā, tas ir nepieļaujami. Es pat domāju, sāksim ar elementārām parastu situāciju, kad ja ir redz, kad ir NMP dienesta gan bākugunis nedod dievs arī signāls, tad, protams, ka visā kolonā jāpārkārtojas ir automātiski. Protams, šajā situācijā šeit ir ekstrēma situācija, bet es domāju, kad mēs aicinām uz līdzcilvēku izpratni un īpaši autobraucēju izpratni, kad neatliekamajam dienestam glābējiem ir jādod ceļš momentāni. Pārējot pie slimnīcu
pieejamo pakalpojumu reformas izmaiņām plānotajām. Tad ir plaša ažiotāža sacēlšī iecer Dobeles slimnīcā likvidēt dzemdību nodaļu, bet cik noprotams, ka viņi tomēr būs saglabāti. Vai jūs varat tagad ieskicēt, kādi pakalpojumi, kurās slimnīcās būs pieejami, pēc kādiem kritērijiem tas tiks sadalīts? Šobrīd slimnīcu plāns nozīmē trīs lielas pārmaiņas. Pirmām kārtām mēs stiprinām un pārveidojam uzņemšanas nodaļas par neatliekamās palīdzības nodaļām. Tātad šīs nodaļas kļūst nevis svājākas, bet tieši otrādi stiprākas. Tā ir ārkārtīgi svarīga ziņa mūsu reģiona iedzīvotājiem, jo tieši neatliekamās palīdzības un tūlītēja momentāla sniegšana ir kritiski svarīga ļoti daudzos gadījumos. Otrā lieta ir hospitalizācijas plāna izmaiņas, tātad neatliekamais dienests nevis braukšs pēc algoritma, kā šobrīd uzreiz nosakot viņu iepriekš pieņemto diagnozi vai pēc simptomiem noteikto diagnozi, nevis brauks uz to, kas ir pēc šī algoritma, bet brauks uz tuvāko slimnīcu. Kas nozīmē, tas ir gan labāk pacientiem, gan tajā brīdī, lai sniegtu palīdzību un tad nofiksētu, jo slimnīcā ir visi vajadzīgie diagnostikas aparāti, lai pēc iespējas ātri un kvalitīvi noteikti diagnozi. Un tālāk tad būs pieņemts lēmums, vai tas tālāk pacients ārstējas ambulatori, paliek šajā slimnīcā, vai NMP dienas pārved uz augstāka līmeņa slimnīcu. Tātad tuvāk pacientam. Ko tas nozīmē arī tajā brīdī, ja ir lēmums par ambulatoro ārstēšanos, tas nozīmē, ka cilvēkiem ir daudz ērtāk nokļūt atpakaļ mājās, jo ir ļoti daudz gadījumu, ko mēs esam nofiksējuši, kad tiešām aizved 100-150 km un tad ir problēmas nokļūt atpakaļ mājās. Tā ir viena lieta. Un otra lieta hospitalizācijas plānā ir šis nogādāšanas plāns. Tas nozīmē, ka tādā veidā mēs arī labāk saplānojam šīs pacientu plūsmas. Otrā lieta šajā slimnīcas plānā ir pacienta balss, un tas ir starptautiskais indikators PREM, kas ir pacienta pieredzes aptauja. Dažās slimnīcās tas ir, bet tā būs obligāta prasība visās slimnīcās. Un tas arī nozīmē, ka šobrīd mums ir ļoti centrēta, tāda sistēma centrēta pašu ārstniecības personu centrētu sistēmu. Es gribu pārveidot to par pacientu centrētu sistēmu, kas nozīmē, ka pacienta balsī ir nozīme. Un atbildot uz jautājumu par dzemdību nodaļām, tad šeit mēs bijām izveidojuši sarunu grafu ar visām pašvaldībām un ar visām slimnīcām, kurām teiksim, mainās. Tad šajā gadījumā gan pašvaldības mums paskaidroja par visiem mūsu uzdotiem jautājumiem, tas par statistiku, bieži vien pamatā par slikto statistiku, bet šajā gadījumā pacientu balsī bija daudz lielāka nozīme nekā pašvaldības vadītāja balsī vai slimnīcas vadītāja balsī. Un, protams, tātad dzemdību nodaļas paliek arī Dobelē un citās slimnīcās. Šajā gadījumā, jā, jo tāpēc, ka, lai mēs tiesim ar drošu sirdi varētu, kā saka, ļoti pārliecināt, ka Latgales reģions ir drošībā, tad šobrīd mums ir zināmas problēmas arī Rēzeknē, līdz ar to mums jāskatās kompleksus to visu. Un, protams, pacienta balsī šeit bija ļoti liela nozīme. Sakiet, lūdzu, ar ko neatliekamās palīdzības nodaļas kvalitatīvi atšķirsies no uzņemšanas nodaļām? Vai tur būs vairāk speciālistu, vai tur būs plašāka ranga speciālisti? Galu galā, nu kāda tad ir tā būtiska atšķirība? Tieši tā, tas ir stiprināt ar speciālistiem. Ir ieviests jauns postenis dežūra ārsts. Tas, kas nozīmē, ka, ja mēs atbildot uz jautājumu par šiem profiliem, kas ir traumatoloģijas profils, kas ir ķirurģijas profils, konkrēti alūksnes, ogres, tukuma, preiļu slimnīcās, tātad šeit ir jautājums par darba organizāciju. Pacientiem nekas mazāk nepaliek, bet pacientiem būs pieejams šie paši profili tikai dienas stacionārā, tātad mēs pārveidojam darba organizāciju no dienakts režīma uz dienas stacionāru, kas nozīmē, ka speciālists ir pieejams, bet speciālists ir pieejams atpūties, izgulējies, nevis pēc dienakts dežūras vēl turpina strādāt. Un tas nozīmē, ka naktstundās tad pacientam būs jāmēro tālāks ceļš? Nē, pacientam ir nekas no jāmēro, tāpēc, ka ir neatliekamās palīdzības nodaļa ar dežūrārstiem un visu, kā saka, vajadzīgo nepieciešamo speciālistu kopumu. Kā jūs esat pārliecināti, ka to speciālistu pietrūks, jo mēs tik daudz runājam par to, ka tieši speciālistu trūkst? Un tas ir arī viens no tiem iemesliem, kāpēc gan rindas, gan cilvēki netiek laicīgi pie ārsta. Precīzi, tieši šajā plānā mēs arī, tas ir viens no problēmu jautājumiem, speciālistu trūkums. Un tieši tāpēc šis ir tieši darba organizācijas veids, kā mēs tieši speciālistu nevis izkaisam, vai šajā gadījumā bieži vien arī
tā saplānošana pa pareizajā darba plūsmās, te ir jautājums, kā mums speciālistiem gan iedot iespēju strādāt labākos apstākļos, gan arī pacientiem drošākos apstākļos. Kā noprotams no šī plāna, tad neatliekamās medicīnas palīdzības dienestam varētu būt vairāk darba, izvadājot pacientus līdz slimnīcai, kur viņam vajadzīgais pakalpojums tiek sniegts, vai NMPD kapacitāte atļauj vēl šādus? Strādāt vēl vairāk. Strādāju pie šī plāna kopā ar neatliekamās palīdzības dienestu. Tieši otrādi mēs nofiksējām, ka šobrīd, kad neatliekamās palīdzības dienestas mēro ļoti garus attālumus no un uz, tad tieši otrādi, ja neatliekamās dienestas brauc tuvākajā slimnīcā, kas mums ir slimnīca? Tas nav punkts, bet tā ir slimnīca. Tas nozīmē, ka tieši neatliekamās dienestas ātrāk var paņemt nākamo izsaukumu, nevis būt ceļā un teikt, ka mēs šobrīd nevaram paņemt izsaukumu, jo brigāde vēl ir ceļā. Tāpēc tas ir gan efektivitātes jautājums attiecībā par kilometriem, un tas ir arī darba organizācijas jautājums attiecībā par neatliekam dienestam vajadzīgo aprīkojumu, jo skaidrs, kad katram izsaukumam ir savs izlietots vajadzīgais gan medikamentu, gan citu palīgu līdzekļu, un šeit tā saucamā aprite un apmaiņa ir vajadzīga katrā reģionālajā un lokālajā slimnīcā. Slimnīcas biedrības vadītājs Jevgeņijs Kalējs intervijā mūsu raidījumam gan apgalvoja, ka NMPD vienkārši neesot resursu, lai īstenot to, ka šajā reformā ir iecerēts. Tātad viņa izteikumi ir neprecīzi? Mēs strādājam kopā ar NMPD dienesta vadību un speciālistiem, un tieši otrādi mēs domājam, kā uzlabot darbu gan NMPD, gan, protams, arī pacientiem. Starp citu, par mazliet citu tēmātu arī Kalē kungs izteicās, ka slimnīcas joprojām neesot saņēmušas kompensāciju par energoresursu sadārdzinājumu. Vai tā ir taisnība un ir tā, tad, kad saņems? Attiecībā par šo te papildus naudu, kas tika atrasta, ja, tad trīs darbdienas atpakaļ Saeimas komisija nobalsoja par šiem 57 miljonu tālāku iespēju piešķirt. Tāpēc attiecībā par slimnīcām, tad tur būs gan ambulatorajam sektoram, gan ēdināšanai, gan arī plānveida operācijām. Tās ir konkrēti 7400 operācijas būs iespējams slimnīcām. Veikta. Par papildus finansējumu runājot, ģimenes ārsts ceļ trauksmi, kā lai saņemtu vai tiktu pie šī papildus finansējuma, kas šim gadam ir paredzēts, tās prasības kvantitatīvās, kas viņiem tiek uzstādītas, nav reāli izpildīt. Nu, sevišķi ņemot vērā ģimenes ārsts plus viena māsiņa, piemēram, apzvanīt pacients, kuri nav 3 gadus gājuši pie ārsta. Tam vienkārši laika neatliek. Tieši otrādi ar šo finansējumu mēs iedodam ģimenes ārstiem izvēles iespēju, vai viņi pieņem darbā vēl vienu reģistrātoru vai vēl vienu māsu. Bet tikai līdz gada beigām ģimenes ārsts saka, jo viņi nezin, kā būs ar finansējumu nākamgad, vai var tā pieņemt cilvēku uz 3 mēnešiem, pēc tam atkal atlaist? Jo šobrīd tas ir iespējams, tāpēc tā pamatu uzstādinājums, ka ir vajadzīgs skrīnīgs, no tās droši vien ir ļoti grūti pateikt, nē, ka mums nav vajadzīgs katras ģimenes ārsta prakses pacientu datu kopumam, nav vajadzīgs ikgadēja skrīnīgs. Mums tas ir ļoti vajadzīgs un mums ir ļoti vajadzīgs atklāt agrīnā stadijā, jebkādas problēmas, kas ir pēc tam ļoti, ļoti dārgi maksās ārstēt tālāk. Jā. Un vēl pēdējais jautājums. Liepājas slimnīca nesen tika sodīta ar 250 eiro sodu par veca plasībā zāļu došanu pacientiem bez pacienta piekrišanas. Vai tas, jūsuprāt, ir adekvāts sots šajā situācijā un varbūt arī veselības inspekcijas darbs šeit būtu jāvērtē? Veselības inspekcijas ziņojums par šo konkrēto gadījumu ir tāds, ka pirmkārt Liepājas slimnīca ļoti sadarbojās šajā situācijā, iedeva visus iespējamos gan datus, gan arī, protams, sistēmas. Tālāk ir sodīta arī konkrētā ārste, ir pazemināta amatā, un attiecīgi ir pārkārtots visas sistēmas. Līdz ar to tad es domāju, ka šobrīd ir izdarīts viss, lai tas neatkārtotos. Paldies jums par sarunu. Paldies. Paldies. Veselības ministre Līga Mendelsone.